Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un daudz vietu līņā. Stiprāki nokrišņi ir Kurzemes dienviddaļā, tāpat arī valsts centrālajā daļā. Siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 12 grādiem. Citviet gaisa temperatūra no plus 6 līdz plus 9. Dzestrāks rīts Latgalē, kur pat laban gaisa temperatūra plus 1 plus 3. Valdošais mērens dienvidrietumvējš, kas pat laban piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 14 metriem sekundē, bet dienas laikā valsts lielākajā daļā ir gaidāmas dienvidrietumu vēja brāzmas līdz 12-17 metriem sekundē Kurzemes rietumos un arī Vidzemes ziemeļrietumos pēcpusdienā un vakarpusē vēja brāzmas sasniegs 20-23 metrus sekundē. Diena lielākoties būs apmākusies, daudz viet ir gaidāmas arī īslaicīgas lietus. Stiprāki nokrišņi ir gaidām dienas otrajā pusē, tie skars Kurzemi un Kurzemē, kā jau minēju, pēcpusdienā pastiprināsies arī dienvidrietumu vējš. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 10 līdz plus 13, valsts centrālajā daļā 10, 11, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 9 līdz plus 11. Rīgā rīts ir apmācies, silts, šobrīd gaisa temperatūra plus 6 grādi dienā, tā paaugstināsies līdz plus 10, bet diena Rīgā lielākoties būs apmākusies, un arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms īslaicīgs lietus. Dienas otrajā pusē pastiprināsies dienvidrietumu vējš brāzmās līdz 16 metriem.